unam jūs palikt savās vietās un neatsprādēt drošības jostu. Līdz gaismas nīmes piesprādēties ar drošības jostām, tiks izslēgta. Izkāpjot lūdzam vēlreiz pārskatīt bagāžu, lai neko neaizmirst salonā. Pateicamies par lidojumu un priecāsimies izvēlēties avio kompāniju ar Baltic arī turpmākajiem lidojumiem. Novēlam jums patīkamu dienu, uz redzēšanos. Ladies and gentlemen, welcome to Zurich Airport. This is the local taxi 110 in the afternoon. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign will be switched off. When you leave the aircraft, please ensure that you are taking all your personal belongings with you. On behalf of Air Baltic and the crew, we thank you for flying with us. We hope you enjoyed this flight and we wish you a nice day. Goodbye.